Re, kur es arī esmu ūdenskritums. Šajā takā mēs gribam atrast. Turpmāk mēs ļoti labi izplānosim, kur. Jūtīgās ir ūdens! Pastāv čībņās. Te bija ļoti jauka rīta peldi. Vai skaists. Opā! Kā nokakājās. Upe visu laiku plūst. Tu skaties šo videoklipu un tā upe plūst. Un tā upe plūdīs arī tad, kad tu beigsi skatīties šo videoklipu. Un tā upe plūda arī ilgi pirms tam, pirms tu sāki skatīties šo videoklipu. Un tā upe plūdīs vēl ilgi pēc tam, tad, kad tu būsi pabeidzis skatīties šo videoklipu. Un tā upe plūdīs, kad mēs aizbrauksim prom, un tā upe vienkārši visu, ko viņa dara, ir viņa ņem un plūst. Un viņa plūst un plūst un plūst. Un nekas viņai netraucē. Ja vienīgi viņa neaizbirst, bet tad tāpat viņa atradīs ceļu, kā viņa var turpināt savu ceļu, tur, kur viņai jāturpina savs ceļš. Turpina savu ceļu. Upe vienmēr atrod ceļu. Nepaņēmām lukturīt līdzi. Kur tur tālumā dziļumā var redzēt gaismu, tur ir tuneļa otra puse. Un mums ir jāiet cauri. Kur nāk jau pretī kaut kādi cilvēki. Ik pa brīdim aizsadz cieto tuneli. Opiņā. Viss ir ļoti slapš un nezināma dziļuma. Un mēs laižam iekšā tunelī dziļi uz otru pusi, kur būs skats uz ūdenskritumu. Tā vismaz mums ir apsolīts. Zini, kas būtu riktīgi baisi? Baisi būtu, ja tas tunelis aizbruktu no abām pusēm cieti. Kā pila virsā. Man fascinē ūdenskritumi ar to, ka es vienmēr nevaru saprast, kā tajā upē nebeidzās ūdens, bet tā taču vienkārši ir tā pati upe, kas plūst tikpat ātri, tikai vertikāli, nevis horizontāli. Un tas mani fascinē ūdenskritumos, kā viņi var nebeigties, kā nebeidzās ūdens vispār uz zemes. Kā tas saldais ūdens vienkārši visu laiku atjaunojas. Iesim vēl vienā tunelī. Dienu ir tas tunelīts. Soļos tik iekšā. Un soļos iekšā visām čībām. Mēs soļojam uz lielu ūdenskritumu. Jau var dzirdēt. Tas nozīmē, ka mēs jau esam ļoti tuvu. Sintā, šis nav īstais, mums vēl uz priekšu jāiet. Re, kur es arī esmu ūdenskritums. Ūdenskritums. Es viss esmu ūdens. Un te ir mans ūdenskritums. Paskati, kā tas akmeņs tiek apmazgāts, kā viņa tas ūdens
apiet. Tik skaisti. Dārgais skatītāji, tu esi tikpat unikāls kā šī akmeņa katrs. Katrs šis skats, katrs šis akmens ir unikāls. Skaties, uz kuru pusi gribi, un tu vari brīnīties. Arī tu esi viens liels brīnums. Paldies! Paldies, ka tu esi. Paskaties uz šo, paskaties uz to skaistumu. Tas ir debesšķīgi, brīnišķīgi, lieliski, skaisti. Ierakst komentārā vēl kādos īpašības vārdos šo var noriksturot, jo tā ir vienkārši pasaka. Paradīze uz zemes virsmas. Es esmu uzvilcis šķības un jūtos kā mājās. Jūs droši atstājiet kurpes kājās. Man ir tikai viens šķība pāris, nevaru jums piedāvāt šķības, tā kā droši var nevilkt nost. Neesmu tīrījis, bet nāciet līdzi, laidīsim uz džakūzi. Mums tieši tikko ierīkoja pavisam jaunu sistēmu. Viņa laid, tā kā jūs jau droši vien esat kaut kādos spā redzējuši, ka no augšas krīt un viņš taisa tādu burbuli. Droši. Tāda ļoti slavena mākslinieka uztaisīts dekors. Laikam nosaukums bija Untitled, bet mākslinieks vienkārši uztaisīja, jo mēs nopirkām viņu izstādīja. Skaists mākslas darbs, kuru ir vērts pielikt pie sienas. Un viņš tā turpina bezgalīgi. Viņš mainās atkarībā no sezonām. Un tas arī interesanti, ka šajā mākslas darbā ir integrēta šī te sezonu maiņa, un to var redzēt arī. Nav jāskatās telefonā, vederā, kāda laikapstākļa ārā, vai nav jādomā vienkārši izeit caur māju, paskaties vienā pusē, tu skaties, rudens nāk. Ejam tālāk. Mēs esam uzkāpuši tik augstu, un vienas minūtes attālumā ir tas ūdenskritums. Mēs tur iesim. Tas nekas, ka ir čības kājās. Mēs esam uzkāpuši pārāk augstu, lai tur neietu. Paskatījāmies, pietika. Jāiet lejā. Jā. Tas ir milzīgs balodis, vai kas tas ir? Interesanti, kā viņš lido. Pārgājiens beidzies. Nebija bīstami. Brauksim tālāk sērfot. Cerams, ka tev rangā būs kāds surfšops saļā, lai mēs varam izīrēt dēli. Labrīt, labvakar, čau visiem. Esam pamodušies Roteroā, un šeit ir daudz karsto avotu, un tāpēc šī pilsēta smirt pēc vecām sapuvušām olām. Bet mēs noteikti brauksim uz karstajiem avotiem, paskatīsimies, kas te ir apkārt. Lēnu garu dosimies uz vulkānu, kur plānots ir kāpt rīt un sagaidīt saulēktu rīt no rīta, bet mēs vēl sekosim līdz laikapstākļiem, lai varam droši kāpt augšā. Iesim paskatīties caurumus zemē, no kuriem nāk ārā karsts ūdens. Vienkārši karsts ūdens nāk no caurumiem zemē, un viņš šļācās uz augšu ātri. Tomēr neiesim tur iekšā, jo maksā $100 par to, lai apskatītu caurumu zemē, no kur nāk karsts ūdens. It kā jau gribētos, bet kādā sakarā viņi ir uzlikuši žogu apkārt šim dabas brīnumam un iekasē par to naudu.
lai drošība būtu vai kā, es nesaprotu. Ļoti interesanti. Šeit no šīs puses braucot iekšā, te maksā $45, līdz ar to par $45 mēs gan laidīsim iekšā tūrē pa karstajiem geizeriem. Kā viņi sauc latviski? Geizeri. Te ir arī maoru ciematiņš, kurš ir, tā teikt, klasiski saglabājies tā, kā viņi it kā dzīvoja kādreiz, bet varbūt tādā ziņā es esmu kaut ko sajaucis. Bet, par tiem maoriem redzēsim iekšā. Chief. So what is the name of the chief? Wahyu. Awesome. Tas gan ir viens garš vārds. To know the name of the village in its full entirety. My son used to backflip off this bridge. Karaliene met iekšā monētas, bērni lec pakaļ. Tur tiešām dzīvo vietējie maori. Vai ko ārās ūdens. 19. gadā te bija netālu 120 km attālumā vulkāna izvirdums un visiem nācās evakuēties šeit. Tas ir 120 km attālumā 10 minūtēs. Yep. What was the ancient Egyptians' form of communication? What was their language? Tas ir rokas, tā ir hieroglyphics? mugura, Explain. tā ir galva, tas ir kājas. Tas viss trubas, no kurām nāk ārā tie dūmi. Viņas ir paredzētas, lai samazinātu spiedienu, lai te viss neuzsprāgtu un neuziet gaisā kādā brīdī. Tāpēc te no visām vietām nāk ārā tie dūmi. Un, protams, tur, kur nāk lielākie daudzumi, tur ir arī tas ūdentiņš vārās. Starting with all your meat, so you have chicken, beef, pork, mutton, and then you'll have your vegetables, potatoes, pumpkins in the middle, and then you'll have your stuffing on the top. Who likes stuffing? Close up the lid. 3 hours later, bon appetit. The beautiful thing about this method, people, no colors, no additives, no preservatives, no fats, no oils. You can come and feel the heat too if you want. Welcome you to our second method of cooking, our hot geothermal mineral spring water, Hare Kohuru. Pagatavot termālajā avotā. Ņama. Ļoti salda. Te kādreiz viņiem bija vanna. Dievs, tā kukurūza bija tik garšīgi. Okay, no pressure, activate operation geyser, copy that. No, it's just we're on nature's timing. Let's put it that way. Nature's the boss. She's our mother. She calls the shots. You don't do stuff. Tas ir lielākais. Viņi seko līdz visam, kas notiek visā pasaulē, tā kā viss ir saistīts. Te arī kapiņi. Te nevar rakt dziļumā, jo citādi līķīši sadegt. Un es te sēžu un gaidu jau kādas 20 minūtes, kamēr no zemes dzīvēm iznāks liela strūkla ar karstu ūdeni. Bet kā nenāk, tā nenāk. Izskatās, ka būs jāiet prom. Bet tas, ka visu laiku nāk, tas tvaiks, tas ir ļoti, ļoti skaisti. Negribu iet prom, jo ja nu es pagriežos un aizeju, un viss tur pēkšņi lielā strūkla ir, un es to neredzu. Es jau gaidu ilgi, nu jau būs 30 minūtes. Labs ir, es šoreiz padodos. Laižu uz mašīnu. Žēl, ka neredzēšu, bet nu,
Mēs staigājam pa nelielu taku, kur te ir pavisam lieli koki, pavisam neliela taka. Te var mazliet pabaudīt mirkli kopā ar kokiem. Milzīgi. Rociņa, kociņš. Rociņa, kociņš. Tas ir soliņš, lai paskatītos uz lielu koku. Iesim piesēst. Labākais ir tas, ka tas ir par brīvu. Nāc, sēdi, skaties uz kokiem. Un visu laiku tie koki, visur, kur ir koki, tu vari iet un skatīties. Vienkārši sēdēt un skatīties. Pasēdēt dabā. Kas var būt labāks par to? Pilnīgi zaļš ūdentiņš. Un vēl karsts. Tas ir viens brīnums. Tu atbrauc, piestāji ar mašīnu un var paskatīties uz zaļu ezeru. Īsti neko nevar redzēt, bet es izstāstīšu. Te ir karstais avots, kurā var nomazgāties. Un to mēs tagad arī darīsim. Līdīsim iekšā un mazgāsimies. Tāds ir tas ūdens kritums, kurā mēs tikko karstā vannītē mazgājamies. Viņš ir karsts, viņš ir silts vismaz kā 30 grādi. Esam atraduši vietu, kur palikt pa nakti. Rīt no rīta jāceļās, tas jau ir pēc 5 stundām, un jākāpj augšā vulkānā. Saliekam somas, saliekam mantas, ceļamies, pēdam brokastis un kāpjam augšā. Tagad ātrās vakariņas un tad jau gulēt.